Re, viss ēters ir te! Neraugoties uz pandēmiju, Latvijā kino uzņemšana turpinās un finiša taisnē iegājušas 7 jaunas filmas. Lai skatītāji varētu ielūkoties uzņemšanas laukumā un tikties ar filmu veidotājiem, Latvijas televīzijā to raidījumu cikls Latvijas filmas Latvijas šodienai. Piemēram, šovakar būs iespēja uzzināt par dokumentālo filmu kinorežisoru Vitāliju Manski jaunāko veikumu Gorbačovs paradīze. Slava šai filmai būtībā jau iet pa priekšu. Tas ir tātad dokumentāls stāsts par šo te visiem labi zināmo padomu laika valsts vīru, nu, kurš šobrīd ir ārkārtīgi jau cienījamā vecumā, 89 gadus vecs, un nu, kura dzīve nav vienkārša, jo ir vecuma slimība nasta. Un, protams, nav vienkārša arī tajā nozīmē, ka katram cilvēkam šādā vecumā ir visticamāk vēl, un arī nepieciešamība noskaidrot savas attiecības ar to, ko viņš ir izdarījis, ar saviem lēmumiem, kuri, kā zināms, Mihaila Gorbačova gadījumā ietekmēja nu, visu pasauli. Dokumentālajā stāstā par Padomju Savienības pēdējo vadītāju būs iespēja ielūkoties arī viņa ikdienā un dzimšanas dienas svinībā šogad. Nozīmīgu filmas daļu veido režisora Alvi Hermaņa iestudējums Gorbačovs Maskavas nāciju teātrī. Vitālis Manskis ir pasaules mēroga dokumentāla kino režisors, kurš vairāk jau kā 5 gadus dzīvo Latvijā, un šī filma arī būs zem Latvijas vārda, tātad zem Latvijas karoga, tā ir Nacionālā kinocentra līdzfinansēta filma. Esmu pazīstams ar Gorbačovu šķiet no 1999. Gada. Es pat to nesaukt par portretu filmu, kaut gan tajā ir tikai viena personība – Gorbačovs. Nu un kāda darboņa ap viņu. Tā ir filma par mums. Portālā replay.lv ir iespējams noskatīties aizvadītās nedēļas kino ceļojuma atpakaļ vēsturē kopā ar režisoru Dāvi Sīmani, kurš pabeidzis montāžas darbu pie vēsturiskā, dramatiski, komiski un arī dzen seriālā trillera Gads pirms kara par latviešu anarhistu Pēteri. Savukārt šobrīd tiek montēts raidījums par Amerikā dzīvojošās animāciju filmu režisors Signas Baumanas topošo filmu Mans laulība projekts. Jaunākais cikla Latvijas filmas Latvijas šodienai raidījums Latvijas televīzijas ētrā būs šodien, 10:30 vakarā. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.